Re, viss ēters ir te! Bet tikmēr Ogrē plūdu dēļ iedzīvotāji nav evakuēti, taču Ogres upes lejasteicē sastrāguši ir arī ledus krāvumu. Pat labam esot aplūdusi daļa Kalna ielas teritorijas, bet nevienam iedzīvotājam nav bijusi nepieciešama evakuācija. Savukārt Ludzas novadā aplūduši Piemāju dārzi un pagrabi Martiša ciemā, bet Līvānos kritiskā stāvoklī ir vairāki autoceļi. Vietējie saka, nesen ēkas ieskāva ūdens, bet nu tas pārvērties par slidotavu līdz pašam mājas slieksnim. Virs zemes tie oka ir apmēram 90 centimetri, nepilns metrs virs zemes, jo inā rečokas. Eleonora Obrumāne mūs burtiski ved pāri savam piemājas saimniecības Leisala dārzam iznaudas pagasta Martišu ciemā. Nesen to ieskāva ūdens, bet nu tas pārvērties par slidotavu līdz pašam mājas slieksnim. Zami to slidotavas ir gan zemeņu stodi, rūzis, dažādi citi kultūra augi. Visa cīmata jūdiņa saskrāja iz mūnas zemes. Bija lieli poli, tagad liels lats. Zam mojas nav, ni pograba niko, bet esu porlīcinota, ka jūdiņas ir izasūcījis arī starp pamatiem. Ludzas novadā šī pagaidām ir vienīgā apdzīvotā teritorija, kas nokūstot lielam sniega daudzumam aplūdusi. Turklāt tik plašā mērogā ūdens šeit uzkrājies pirmo reizi. Šur tur pie sātuma ir aplūduši pļovas, ir aplūduši nu, augstokojos vītos kaimiņi sūkņē pograbu sorā, kur 40 gadu laikā neko tīvdiņa pograbā nebija. Man kaimiņiņai Savickai, ja ļoti pordzēvojies, tas ir jūs mūžā vispār pirmīs gadījums taits. Kopumā gan pašvaldībā uzsver, ka situācija nav kritiska. Vairāk ūdens līmenis ir paaugstinājies Līvānos, kur plūdi skāruši arī vairākus ceļu posmus. Ludzas apkārtnē zaudējumi nav tik lieli. Vienā vietā zinu, ka ir tās kā dusku ceļa posmas, da, bet ir atkal ceļš, kas aiziet tikai uz vienu viensētu. Cilvēki ir zvaņojuši arī nu, iznaudas pogastī no Martišiem saistībā to, ka pograbā jau jūdiņš goja. Mēs esam apsikojuši attīstīgos dažas savas teritorijas. Mēs katru dienu monitorējam situāciju sazinoties ar pogasta poroldis vadietojiem. Tāpat ir pieejams krīzes atbalsts un plūdu gadījumā, neskatoties uz ģimenes ienākumiem, mājas īpašnieks var saņemt kompensāciju 500 eiro apmērā. Iespēju robežās līdz šim tīrīt arī pašvaldības koplietošanas grāvi un kolektori. Speciālisti cer, ka krīzes atbalstu iedzīvotāji arī izmantos meliorācijas sakārtošanai savos īpašumos. Cita veida finansējuma privātām meliorācijām nav arī valstiskā līmenī. Jo atzīst, ka tā kā meliorācijas sistēmas ir vairāk kā 30 gadu atdotas privāti īpašumus, skaidrs, ka mēs nevaram nukontrolēt, viņš nezina, cik kurīs cilvēks savā zemē ir kūtērijas. Tas jautājums varbūt, nu, būtu jūras un valstiski pavisam savādāk, par to, ka, nu, būsim atkloti, cik cilvēki ir kurtoši savas meliorācijas pie sevis sātā, kam ir nav bijuši problēmu. Es domāju, ka praktiski tie maš 2-3-5%. Es nesciešu, ka jūs mēs te ļoti, protams, tērāt vai vēl kaut ko. Saknis jau jomeklē kaut kur iepriekš jomeklē. Kaut kas bijis spieja jodumai pavasarī, kāda aizsarga sistēma, kāds grovis gar pošu Dorza molu garmoju bijis jo izrūkt. Mēs skendējāmies par valdēbu, par vēl kaut kādam lītam, tī par darbu, par naudu un par visu, bet es dobas mēs pat pazalamoties nevaram. Mēs varam vienīgi nozapriecoties, bijam tū kādajie ir. Kopā ar iedzīvotājiem meklēt risinājumus meliorācijas sistēmu sakārtošanai apņēmušies arī Ludzas novada speciālisti, kas pavasarī dosies izbraukumā un pārbaudīs akas arī privātīpašumos. Ausmas Prukta Kozule ar visu gailums Latgales reģionālā televīzija.